Re! Viss ēters ir te! Latvijas kultūras vidē ārstu Daini Kalnu pazīst kā Siguldas operu mūzikas svētku dibinātāju un rīkotāju. Un kamēr tiek gaidīti šī gada svētki, pie lasītājiem nonāk Daini Kalna grāmata. Tas ir stāstu krājums ar nosaukumu Nepārvaramā. Nepārvaram ir mīlestība, jo iznāk īstā mīlestība, tas cilvēks ir neaprēķināms. Viņš visu ko var izdarīt. Kozē nogalināja Carmen mīlestības dēļ. Un var sasniegt to, ko dzīvē nekad nav sasniedzis. Mīlestībā ir liels enerģijas lādiņš. Mīlestības dēļ piepildās tādas sapņi, pa kuriem varbūt nekad nav cilvēks sapņojis. Grāmatā apkopoti 4 Daini Kalna stāsti. Tie ir par personībām un attiecībām, kurām pat sarežģītās dzīves situācijās liktenis atvēl vietu romantiskiem toņiem. Tomēr reizē tie ir stāsti, kas iedziļinās arī latviešiem, diemžēl, atpazīstamās ligās. Viss šeit ir trīs sāpīgi momenti. Pirmais ir mūsu tautas lielās ciešanas pie daudzām svešām varām. Otrs ir mūsu lielā nelaime, ko nodara alkohols. Un trešais mūsu sāp par to, kā vecāka nesaprot, ka bērni ir lielākā vērtība. Trīs lietas. Autors atklāja, ka daļa no sižetiem ir dzimuši vēl pirms 50 gadiem, citi pavisam nesen. Daļa ir noskatīta dzīvē. Tomēr pamatā šajā grāmatā dzīve ir atklājusi tēmas. Sižeti ir dzimuši rakstnieka iztēlē. Esam lauku zēns, ganījis cūkas, aitas, gojas, 5 km jau skola turp un atpakaļ. Izveidojās fantāzija. Iztēle un otrkārt viss arī ir diezgan skarbi tie stāsti, bet beigas ir tā pamatā optimistisks. Kāpēc? Tāpēc, ka es no bērna dienām esmu daudz lasījis pasakas. Rakstīšana ir ļoti patīkams process, jo izdalās endorfīns. Tas pats, kas sportojot, un tā ir laba sajūta. Un vispār radošie cilvēki ir laimīgi. Radot rodās endorfīns. Un spriežot pēc sarunas, Dainis Kalns nebūtu neatteiksies no liekām endorfīnu jeb laimes hormonu porcijām arī nākotnē. Turklāt pats atklāja, ka ir iecerējis nākamo grāmatu, un tas jau būšot apjomīgāks darbs. Jānis Lācis, Krišāns Leitis, Latvijas televīzija.